Labdien, mans vārds ir Jevgenijs Runis un es gribētu jūs visus apsveikt svētku. Es un gribētu novēlēt arī laimīgu jauno gadu un, protams, atgādināt par drošību uz ledus. Skatāmies. Tā tad, re, kur iespējams. Tad mēs ejam, jā. Re, kur virdenu. Ой, бей! Сука, дай! Где-то он был слава струк? Не там. Ну ладно. Un tad ar šo arī mēs video beidzam un skatāties nākamo. Visu labi! Oi, buļa!